Vasaras svētku diena. Brīnišķīga diena, vai ne? Mēs zinām to nozīmīgumu, mēs zinām to, kas mums ir dots. Un sākšu ar tādu liecību. Tā tikai tagad slavējot, es sapratu, ka es gribu padalīties ar tādu liecību. Es gatavojos šo vārdu. Gatavojot šo vārdu, es pavadīju laiku un pagājušas svētdienas ierauga kalendārā, ka šo svētdienu ir vasaras svētku diena. Un pirmais, saprotu, vajadzētu pagatavot kaut ko par svēto garu. Vajadzētu. Tā kā vasaras svētku, kāds varbūt nāks klausīties, ko tad teiks par svēto garu? Pēc lūdzu Dievu, lūdzu, gatavojos un absolūti nav par svēto garu. Tā kā nemaz. Tad nedēļas laikā nāk šaubītājs, varbūt vajadzētu kaut ko pielikt pūls, palas par svēto garu, bet nav sirdī. Sirdī ir vēl joprojām tā pati tēma, ko Dievs sākumā ir ielicis. Tad nāk tā cilvēcīgais, kad kaut kā mēģina tai tēmā pielikt klāt svēto garu. Mēģina kaut kā ievīt, kaut kā. Nesanāk, absolūti nesanāk. Es lūdzu Dievu un ir tā tēma, pa ko vajag runāt. Un tur nav par, es saprotu, tur nav par svēto garu. Un vakar man nāca rakstu vieta, un cik tas ir jauki, ka šo rakstu vietu es arī saņēmu šorīt no rīta no vienas māsas, kas atsūtīja WhatsAppā, viņa ielika vienā grupiņā, un šo rakstu vietu viņa ieliek, un es viņu jau vakar kaut kad pa dienu saņēmu, man neienāca pilnīgs miers. Un tā rakstvieta ir no Jāņa evaņģēla 14.26, bet aizstāvis svētais gars, ko tēvs sūtīs manā vārdā, tātad Jēzus vārdā, tas jums visu mācīs un atgādinās jums visu, ko es jums esmu sacījis. Un mani ienāca miers, jo es saprotu, ka es šodien runāšu par Jēzu. Tātad, svētais gars nebūs aizvainojies, jo tas ir tas, kāpēc viņš ir šeit sūtīts. Tas ir tas, kāpēc viņš šeit ir bijis. Un ja kā, tas ievads bija tāds, ja kādam sirdī ir tās, ka viņš atnāca tādu gaidīšanu, kad būs par svēto garu, bet būs par Jēzu. Būs par Jēzu, un es ticu, ka svētais gars uz to arī grib norādīt, ka svētais gars grib uz to visu vērst tikai uz vienīgu uz Jēzu. Un tas ievads būs mazliet savādāks, bet tā tēma būs par to, uz ko mēs skatāmies. Uz ko mēs skatāmies, uz ko mēs raugamies. Un jautājums jau tāds retorisks, mēs jau zinām atbildi. Tad, kad mēs ejam cauri grūtībām, kad mēs ejam cauri kaut kādām dzīves situācijām, kas nav tik vieglas. Kas ir tas, uz ko mēs skatāmies tajā brīdī? Kas ir tas, ko mēs ieraugam? Un ziniet, katra mūsu dzīvē ir pārbaudījuma. Katra mūsu dzīvē ir kādas situācijas, kurām ir varbūt grūtāk iziet cauri. Un Jēkaba vēstulē 1, no 2. līdz 4. pantam, Jēkaba vēstulē 1. nodaļa, no 2. līdz 4. Turiet, mani brāļi, to par lielu prieku, ka jūs krītat dažādās kārdināšanās. Zinādam, ka jūsu ticības pārbaudīšana rada izturību, bet izturība, lai parādās darbā līdz galam, ka jūs būtu pilnīgi caur caurīm un jums nebūtu nekāda trūkuma. Jēkabs savā vēstulē raksta, kad mums būs pārbaudījumi, mums būs grūtības, bet tās mūs bieži vien drūda un tās mūs bieži vien uz kaut kam gatavo. Un šis ievads ir par to, lai mēs saprastu, kad grūtības ir. Bet kā mēs šīm grūtībām izējam cauri? Kas mums ir tas, kas mums palīdz? Kas ir tas, kas ir mūsos tāds, kā mēs varam cienīgi iziet cauri? Un pirmā Pētera vēstule, pirmā nodaļa no 6 līdz 9. Pētera pirmā vēstule, pirmā nodaļa no 6. līdz 9. pantam ir rakstīts tā. Tad jūs līksmojieties. Tagad, ja tas ir vajadzīgs,
drusku noskumdināti dažādos pārbaudījumos. Lai jūsu pārbaudītā ticība, kas ir daudz vērtīgāka nekā iznīcīgais zelts, kas ugunīgi tiek pārbaudīts, izrādītos teicama, slavējama un godājama, kad Jēzus Kristus parādīsies. Viņu jūs mīlat, lai gan neesat to redzējuši. Uz viņu jūs ticat, to tagad neredzēdami. Un priecājieties neizsakāmā un apskaidrotā priekā, kad jūs sasniegsiet savus ticības galamērķi – dvēseļu pestīšanu. Šī rakstvieta norāda to, kad mēs skatāmies šīs pārbaudījuma laikā, mēs skatāmies uz Jēzu, uz to, ko viņš ir darījis. Lai gan mēs viņu neesam redzējuši, mēs viņu pazīstam, jo viņš mājo mūsos, ir mūsos. Un šis ir vēl viena rakstvieta, kas apstiprina, uz ko mums skats ir jāvērš. Un es gribu apstīties divus dievu vīrus, kas aprakstīti Bībelē. Cik tas interesanti. Jums ir gadās kādreiz tā? Nu, man gadās. Ir kaut kāds vārds, ko tu nevar atcerēties. Un šie divi vārdi ir tie, kurus es regulāru Bībelē nevaru atcerēties. Tā kā, ja es kaut kad pārsakos, piedodiet, bet es ļoti cenšos viņus atcerēties. Bet man ir kaut kādi vārdi, un šie tieši tie divi, kurus es bieži vien sajaucu. Es viņus nevaru atcerēties, viņus pārsakos. Vienu jūs līdz uzzināsiet, otru mazliet vēlāk. Viens ir Jāzeps. Es viņu bieži Jēkabu jaucu, ja es pasaku Jēkabs, tad jūs zināt, ka es domāju Jāzep. Viens ir Jāzeps. Man liekas ļoti tāds dievu vīrs, kas izgājis, kas nu varētu teikt, kas izgājis cauri grūtībām, tad mēs varētu teikt, jā, viņš nu ir izgājis cauri grūtībām. Viņš ir tik daudz piedzīvojis, gan dievu svētību, gan arī tam, kam viņš iziet cauri. Pastīsimies tās situācijas, kurās viņš nonāk. Lai saprast, Jāzeps gana lopus, savu brāļu lopus, viņam ir 17 gadi. Viņš redz sapņus, un viņš prot arī tos sapņus skaidrot. Tas nozīmē, ka Dieva gars ir viņā. Dievs viņu ir īpaši kaut kam sagatavojis. Un brāļi starpā rodās skaudība, greizsirdība par to, ka tēvs viņu tā kā vairāk mīl un izredz. Un tad ir pirmā Mozes grāmata 37. Nodaļa, no 23. Līdz 28. Pantam. Tātad pirmā Mozes grāmata 37. Nodaļa, no 23. Līdz 28. Un notika, tiklīdz Jāzeps pienāca pie saviem brāļiem, tie novilka Jāzepa viņa svārkus, šos svārkus ar piedurknēm, kas tam bija mugurā, un sagrāba to un iemeta bedrē. Bet bedre bija tukša bez ūdens. Viņi atsēdās, lai ieturētu azaidu, bet paceļot savas acis, viņi ieraudzījuši izmēliešu karavīriem, karavānu tuvojieties no Gileādas. Viņu kamieļi nesa dārgas zāles balzām un mirres, un viņi bija ceļā uz Ēģipti. Tad Jūda sacīja saviem brāļiem, ko tas mums dod, ka mēs savu brāli nokaujam un viņu asins izlējam. Iesim, pārdosim to izmēliešiem, tad mēs savus rokas tam nebūsim pielikuši, jo viņš taču ir mūsu brālis un mūsu miesa, un viņa brāļi tam paklausīja. Un garām gāja midjāniešu tirgotāji, tad brāļi izvilka un izcēla Jāzepu no bedras ārā un pārdeva Jāzepu izmēliešiem par 20 sudraba seķeļiem, un tie aizved Jāzepu uz Ēģipti. Mēs šeit redzam situāciju. 17-gadīgs jaunēklis piedzīvo to, ka viņš nonāk bedrē. To, ka viņu nodod 11 paša brāļi. Nu, tuvākie. Tēvs vēl, bet tēvs nenodod. Nodod tuvākie. Viņš piedzīvo, nu, grūti man pat iedomāties tuvāko tik lielu nodevību, kad greizsirdības dēļ, un ne jau viņa vainas kāda dēļ. Dievs viņam ir svaidījis, viņš ir paklausījis Dievu, viņš ir darījis to. Viņš piedzīvo tādu nodevību, ko viņa iemet bedrē, grib nonāvēt,
bet pēc tam pārdod verdzībā. Kā jums šķiet, uz ko Jāzeps tajā laikā skatās? Protams, nav aprakstīts, ko viņš tajā bedrē, vai viņš spārda zemi, no apsaukā brāļus, bet es ļoti neticu, ka tā tas bija. Vēlāk bija rakstīts Mozes grāmatā, ka viņš gauži raudāja un lūdzās brāļus. Ja mēs nonākam kādās dzīves situācijās, ka mēs piedzīvojam kādu nodevību, vai mēs nonākam kādā tādā garīgā bedrē, kad mēs esam nonākuši tādā tumsā, tādā uz ko mēs varam skatīties? Mums ir divas iespējas, vai mēs skatāmies uz to, kas tie pa brāļiem, kā viņi tā varēja, kā viņi tā drīkstēja. Es tā kā esmu Dievs svaidīts, man, kā jūs, mēs varam skatīties uz to, kas ir noticis un uz to netaisnību, bet tad mums ir jāsaprot, mēs skatāmies uz to, ko vēlns grib, lai mēs skatāmies. Vai mēs skatāmies uz to, ka Dievs ir mūsu sargātājs, ka Dievs mūs izvedīs cauri, ka Dievs ir tas, kas mums palīdzēs, ka mēs to savu cerību, savu ticību liekam uz Dievu, tais situācijās, ka mēs esam iespējams nodoti, iespējams kādā bedrē. Un tad es domāju, nav jau rakstīts, kad Jāzeps bija tas, kas skatījās uz Dievu, kas redzēja Dievu. Bet Lūkas evaņģēlijā 6. Nodaļā 45. Pantā ir rakstīts tā. Tad labs cilvēks no savas labās sirds krājuma izdod labu, un ļauns cilvēks no savas ļaunās sirds krājuma izdod ļaunu, jo no sirds pārpilnības mute runā. Šī raksta vieta man pilnīgi liek saprast, kad Jāzeps sirdī nav tas, mēs nelasam visu viņu dzīves garumā, ka no viņa nāk ārā kādas ļaunas lietas, ka viņš arī tad, kad pašās beigās viņš satiek atkal savus brāļus, mēs redzam, ka viņš nāk ar kādu pārmetumu, ar kādu nosodījumu, ar kaut kādu tas, kas viņam nepatīk, tas nav vairs viņa sirdī. Šinī situācijā, ka tāds emocionāls, ka tu satiec, ir pagājuši 13 gadi, jo 30 gados viņa faraons paaugstināja, ir pagājuši 13 gadi. Viņa šos gadus, viņa sirdī nav bijis tas, jo ja tas būtu, tad tas būtu iznācis laukā, ja tas būtu mājos viņa sirdī. Un tas man liek domāt, kad Jāzeps visu šo laiku, viņš skatījās uz Dievu. Mums grūti iedomāties tādas nodevības brīžus, bet Jāzeps to piedzīvo. Un ne tikai to, tad mēs zinām, Jāzeps nonāk verdzībā. 1. Mozes grāmata 39, no 1. un 2. pantam. 1. Mozes grāmata 39, 1, 2. Bet Jāzeps tika novests uz Ēģipti, un ēģiptietis Potifārs, faraona galma vīrs, sardzes priekšnieks, to nopirka no izmēliešiem, kas viņu turp bija noveduši. Bet tas kungs bija ar Jāzepu, un visam, ko vien tas darīja, labi, lika tam labi izdoties, un viņš piemājoja savu kunga ēģiptiešu namā. Jāzeps nonāk verdzībā. Viņš nonāk galvenieku namā. Viņš ir vergs no tā, ka viņš ir bijis brīvais. Viņš tiek nodots, un viņš nonāk verga statusā. Viņš nonāk galmā. Kas notiek ar mūsu sirdīm, kad mēs esam kādā verdzībā? Un visbiežāk tas ir grēks. Visbiežāk mēs varam nonākt grēka verdzībā. Dievs ir atbrīvojis. Dievs ir darījis brīvu. Bet visādi var gadīties. Mēs zinām, ir tā, kad var būt. Ka cilvēks klūp, viņš piedzīvo. Kas notiek tad, kad mēs esam tādā verdzībā? Uz ko mēs varam skatīties? Uz ko mēs varam likt to savu paļāvību? Un tur atkal ir tikai viens skats, viena raudzīšanās uz to, ka tikai un vienīgi Kristus to var darīt brīvumos. Tikai un vienīgi Kristus mūs var atbrīvot. Un atkal ir situācija, kad Jāzeps nonāk verdzībā un rakstīts, ka
Dievs tam liek visam labi izdoties. Un viņš neskatās uz to, ak vai, ak es vērks, netaisnība. Kas tā notiek? Kāpēc tā pasaulē notiek? Kāpēc tāda tā izdarīja? Jo Dievs nevar tādu svētību dos, ka viņam viss labi izdodās, jo viņā kūļātos iekšā kaut kāda negantība. Kaut kas viņa sirdī būtu tāds. Tas nozīmē, ka viņš ir no tā brīvs un Dievs lieto. Un Dievs lieto. Un mēs zinām, ka viņš atbrīvo arī tālāk no verdzības. Tātad tā paļāvība jāliek ir uz Kristu katrā situācijā. Un tālāk pirmā Mozes grāmata, 39. Nodaļa, tajā pašā nodaļā nedaudz tālāk, no 19 līdz 23. Un ir atkal viena situācija, kurā Jāzeps nonāk. Kad viņa kungs dzirdēja savas sievas stāstu, un šeit tas notikums ir tāds, ka viņš šī galmā tiek paaugstināts līdz galmenieka labai rokai, tas, kas atbild par visu galmu, un viņš ir pārvaldnieks pār visu, bet sieva saka nāc gulē ar mani. Un viņš dievbīgs vīrs saka, nē, es paklausīšu pirmkārt Dievam, es nedrīšu grēku, un otrkārt, es esmu galveniekam tik liela uzticamības persona, kad es to nenodarīšu viņam. Un sieva viņa apsūdz, un galvenieks, protams, paklausa savai sievai. Un tāpēc ir rakstīts, kungs dzirdēja savu sievas stāstu, tātad šos apvainojumus, kāda tā viņam bija izstāstījusi, kādu pārastību viņa verkstai bija nodarījis, viņš iekaisa dusmās. Un Jāzepa kungs paņēma to un iemeta cietumā vietā, kur ķēniņa apcietinātie tika apsargāti, un viņš atradās tur cietumā. Bet tas kungs bija ar Jāzepu, un tam parādīja žēlstību, un tas ieguva labvēlību cietuma priekšnieka acīs. Un cietuma priekšnieks uzticēja Jāzepam visus apcietinātos, kas bija cietumā, un visu, kas tur bija darāms, to viņš darīja. Un cietumpriekšnieks pats nerūpējās ne par vienu lietu, ko tas bija nodevis viņu rokās. Tāpēc, ka tas kungs bija ar viņu un visam, ko vien viņš darīja, tas kungs lika labi izdoties. Viņš nonāk nākošā situācijā. Viņš tiek apmelots. Jāzeps tiek apmelots. Var gadīties atkal mūsu dzīvē, ka mēs tiekam apmeloti. Mēs varam būt apmeloti. Bet vai mums jābaidās no tā, ka mēs tiekam apmeloti? Bet atkal uz ko mēs vēršam savu skatu? Un atkal šeit ir tā, ka Jāzeps nonākot šī cietumā, Dievs viņu svēta. Viņš atkal nonāk tik augstā amatā, tas pat apbrīnojam. Es esmu padomājis, katrā situācijā, kurā Jāzeps nonāk, viņš tiek paaugstināts ļoti augsts, līdz kamēr viņš pārvalda visu Ēģipti. Nākšais cilvēks aiz faraona. Katrā situācijā, katrā vietā. Un tā ir tāda paļāvības Dievu, to, ko mēs redzam. Arī tad, ja mēs tiekam apmeloti, mēs varam atkal skatīties un savā sirdī kurnēt. Mēs pat varam uzlikt masku un smaidīt, bet sirdī kurnēt, ko mēs neredzam pie Jāzepa. Bet mēs varam skatīties uz to, ka Dievs, tu jau redzi. Tu redzi šo situāciju, tu redzi, kad es tiek apmelots, tu redzi, ka es tagad esmu nonācis cietumā. Bet es savu paļāvību tik un tā Jēzu likšu uz tevi. Jāzepa laikā viņš uz Dievu liks savu cerību. Es likšu savu cerību uz tevi katrā situācijā. Nāk nākošā situācija. Tas notiek 13 gadu garumā. Nāk nākošā situācija. Jāzeps ir kopā cietumā ar dzērienu padevēju un maizes padevēju. Tie, ko faraons ir ielicis cietumā, un viņi tur satiekās. Un šie ap divi vīri redz sapņus. Dievs dod Jāzepam iztulkot šos sapņus. Un tie sapņi piepildās. Tā ziņā, kad Jāzeps ir pravietojis, un tā tas arī notiek.
Un pirmā Mozes grāmatā 40 līdz 40. Nodaļa 23. Pantā ir rakstīts, bet galvenais dzēriena devējs vairs nedomāja par Jāzepa un aizmirsa viņu. Nākošā situācija. Jāzeps vēl joprojām ir cietumā. Viņš dara labu un viņš pieteic, aizliec par manu vārdu, aizliec par mani faraonam. Pasaka viņam, ka es šeit atrodos. Ko viņš dara? Viņš nonāk faraonā, atpakaļ savā amatā pie dzērienu padevēja, un viņš aizmirst. Vai ir forši, vai forša sajūta, ka tu kādam izdari labu, tu viņam palūdzi, viņš saka, nezinu, aizmirsu. Nu, sorry. Nākošā situācija. Uz ko mēs skatāmies tajā brīdī, kad mēs nonākam tādās situācijās, ka mums ir sirds tā kā salaust, aizkustināt, sabēdājusies par to, ka tu esi darījis labu, un tev atpakaļ ir nekas. Un arī šī situācija rāda, kā iziet cauri ar taisnu sirdi. Ir abrīnojums, šo 13 gadu laikā šis vīrs iziet šādām situācijām cauri. Viņas nemaz nav vieglas. Un šeit es gribu pateikt, ka Kristus zina katru mūsu situāciju. Un šis, lai ir iedrošinājums, ka Jāzeps arī tik ļoti daudzām lietām izgāja cauri, es par savu dzīvi varu pateikt, ka es tālu ne tam neesmu gājis cauri. Nu tālu ne tam. Bet mana sirds ir bijusi kādreiz ne tādā stāvoklī, kā vajadzētu būt. Pilnīgi noteikti. Bet paldies Dievam par to žēlstību, ka viņš uzrāda šīs situācijas. Un acīm redzot, ir kādreiz atkal kaut kas dzīvē atkārtojās. Paskaties, uz ko tu skaties tajā brīdī. Kas tas ir? Paskaties, uz ko tu tajā brīdī raugies. Šī situācijā, un vēl jau vairāk šī situācija tev dzīvē atkārtojās vēlreiz. Skaties, uz ko tu raugies. Un nākošais, šis Dieva vīrs, šis jau būs no jaunās derības, Stefans. Šis Dieva vīrs, kas ir kopā ar apustuļiem, un apustuļi viņi ieceļ kalpošanā, vienā brīdī, kad viņi saprot, ka viņi netiek galā. Un apustuļi darbos 6. Nodaļā, 8. Pantā, un arī 15. Pantā. Un 8. Pantā ir rakstīts, bet Stefans pilns ticības, spēka, darīja brīnums un lielas zīmes tautā. Un 15. Pantā, un visi, kas sēdēja sinedrijā, skatījās uz viņu un redzēja viņu vaigu līdzinamies eņģeļa vaigam. Šeit mēs redzam, ka Stefans ir svētā gara pilns. Pirms tam mēs varam lasīt, ka viņš sludina evaņģēliju, viņš ir dedzīgs, viņš ir piepildīts, viņš ir tāds Dieva vīrs, kas nebaidās. Viņš nonāk sinedrijas priekšā. Viņam ir jāsāk aizstāvēties. Un viņš ir Dieva vīrs, kas ir svētā gara pilns. Rakstīts līdzinās, viņa vaigs līdzinās eņģeļu vaigam, viņš spīdēja. Iespējams, viņš spīdēja fiziski, un es domāju, tas tā arī bija, kur palasot kādus komentārus, viņš spīdēja arī kā Mozus, kad nonāca no apskaidrības kalna. Bet es priekš sevi sapratu, viņš stāv sinedrijas priekšā, kur viņam ir jāaizstāvās par patiesību. Viņš runā par īstu patiesību, ko Kristus ir darījis viņa dzīvē, kas Kristus ir, cik viņiem tas ir nepieciešams. Tālāk ir vesels nodaļas garumā viņam uzruna, ko viņš uzrunā sinedrī ar tādu spēku. Tāda īsta patiesība. Varētu likties, ka ir jābaidās, jāuztraucot, viņu vajag spīdē. Un es priekš sevis paņēmu, kad viņš spīdē no iekšpuses, var redzēt, ka viņā atspoguļojās miers.
ka viņā atspoguļojās tā mīlestība, ko Dievs devis. Ka viņā atspoguļojās tas prieks, nevis dusmas, nevis nāic, nevis savilkta seja, bet viņu vaik spīdēja tā, ka viņi to redzēja, ka viņš ir savādāks, ka viņš ir svētā garu pilns, viņš štaroja. Mēs redzam, ka mēs satiekam kādreiz cilvēks, tas pat nevar norakstrot, mēs zinām, ka viņš iekšā ir dusmīgs pēc sejas vaipstiem, bet viņa vaipsti bija tādi, ka viņš spīdēja. Viņš bija svētā garu pilns. Un apustuļu darbi, 7. Nodaļā, no 54 līdz 60. Apustuļu darbi, 7. Nodaļa, no 54 līdz 60. Viņš norunā tādu runu, stāstot patiesību, stāstot to, kas ir Jēzus Kristus. Un viņi tagad ved nomētāt ar akmiņiem. Un šie vārdi iedzēla viņu sirdīs, viņi griez zobus pret to. Tātad šis sinedrīs, šie pretinieki, kas bija pret to, ko Stefans sludina, ko viņš saka, viņi griež zobus un ir dusmīgi pret viņu. Un tie nebija divi vīri, tas bija vesels, es nezinu, cik sinedrīs neesmu interesējis, bet tie bija vairāki vīri. Ietekmīgi vīri, zinām vīri, viņi griež zobus, viņi ir dusmīgi. Un mēs atceramies, ka Stefana vaiks vēl joprojām spīd. Bet viņš, Stefans, svētā gara pilns, skatījās uz debesīm un redzēja Dieva godību un Jēzu stāvam pie labās rokas. Katrā šajā situācijā, kur izgāja Jāzeps cauri, katrā situācijā, kurā mēs ejam cauri, vēl ir vairāk šādi te Dieva vīri, kas Bīblē ir gājuši cauri grūtībām, mēs nevaram viņām iziet cauri, ja mēs neredzam Jēzu, ja mēs neskatāmies uz Jēzu, ja mēs neredzam, ko Jēzus mūsu dzīvē var mainīt. Ja tur nav pieliktā mūsu ticība tam klāt, ka es ticu, es ceru, ka Jēzus, tu vari būt tas, kas var mainīt šīs situācijas. Šeit Stefanu ved nomētāt ar akmiņiem. Mēs varētu, es nezinu, es neesmu redzējis, kā tas notiek, bet es varētu tik iedomāties, vai ir uztraukums, vai ir bailes, vai vēl kaut kas varētu raksturoties man, bet es lasu par Stefanu, ka viņš skatās un redz Jēzu. Un šis starp rindām redzot, es redzu, ka viņā ir miers. Viņā nav tādas pašas agresijas metīšu pretī, vai ko viņi var atļauties te, es tak par taisnību. Jūs esat ievērojuši, ka tādās situācijās, ka mēs paskatāmies uz Jēzu, vai ka mums ir kāda strīdi, vai kad mums ir kas, bet mēs varam pastīties, ja Jēzus nāk mūsos miers. Mūsos ir jānāk mieram, ja mēs vēršam savu skatu uz Jēzu tādos brīžos. Un tālāk no 56. Un sacīja, lūk, es redzu debesis atvērtas un cilvēku dēlu stāvam pie labās rokas. Bet tie skaļā balsī brēgdami aizsedza savas ausis. Un šeit es atkal mazliet gribu apstāties. Jūs ziniet, velns grib, lai mēs jebkādā situācijā, kad parādās mūsu miesa, mēs rīkotos miesiski. Mēs atbildētu tā, kā miesa grib. Bet šeit es gribu pateikt, tai brīdī, kad mēs atbildam un redzam un skatāmies, ko Dievs dara, kur ir Jēzus mūsu dzīvē šī situācijā, ko svētais gars mūs aicina, tad es ticu, kad velns skaļā balsī brēgdams aizsedz savas ausis. Kad katrā šajā situācijā, ka mēs vadamies pēc tā, kur svētais gars mūs aicina,
Vēlns brēgdams aiztais savus ausis, viņam tas ir nepatīkami. Jo viņš gaidīs to, ka mēs reaģēsim miesiski. Mēs reaģēsim tā, kā mēs līdz šim esam reaģējuši. Uz ko mēs skatāmies taisa brīžos? Un tur mums ir dota autoritāte pasludināt teikt nē. Un lai tā arī ir, kad vēlns aiztais savus ausis un brēgdams smūk projām, lai tas viņam nav patīkam, lai viņš nav nekad panācis to, uz ko viņš cerēja. Jo mēs ceram uz to, ka Dievs ir mūsu dzīvē un viņš mūs atrisinās. Un viss kopā viņam uzbruka. Un izgrūduši no pilsētas ārā, nomētāja ar akmeņiem. Un šeit es atkal gribu redzēt. Viņš tiek nomētāts ar akmeņiem. Es vakar, kāpjot mašīnā, atsit galvu. Un iznāca mazs vārdiņš ārā, kas līdzinās pankūkai krievu valodā. Nē, viņš bija precīzi tāds vārdiņš. Un tad es sapratu, es tikai atsitu, un man ne punts, nekas, es tā neatsitu, es vienkārši, atdauzījos. Stefanam reāli lido virsū akmeņi. Reāli. Un tas ir sāpīgi. Tas nav tā, kad es atsitu galvu. Pret viņu fiziski. Viņš jau fiziski izjūt reāls sāpes. Par to, par ko viņš ir dzīvojis, ko viņš aizstāv, kas ir par Kristu. Viņš runā par Kristu. Un viņš arī līdz tam stāv, līdz tam, ka viņam jau fiziski sāp. Viņš tiek mētāts. Un liecinieks savus drēbes nolika pie kāda jaunekļa kājām, kur vārds bija Sauls. Tie nomētā akmeņiem Stefanu, kas sauc un sacīja, Kungs Jēzu paņem manu garu. Un ceļos nometies viņš sauc skaļā balsī, Kungs nepielīdzina tiem šo grēku. To sacījis viņš aizmiga. Viņam fiziski sāp, viņš vēl joprojām savā dzīvē redz Jēzu. Viņš zina, kur viņš nonāks. Viņš saka, šis brīdis ir tad, mēs satiksimies. Un mēs neredzam arī šīnī situācijā, ka viņam pasprūk šis vārdiņš ārā, kā manā gadījumā. Viņam nekāds vārdiņš nepasprūk, tikai tas, ka viņš lūdz piedod viņiem. Kas tā ir par sirdi? Un tā ir Kristus sirds. Tā ir Kristus sirds, ko mēs redzējām. Viņš bija svētā gara pilns, viņu vaigs spīdēja. Tā ir Kristus sirds, uz ko Dievs mūs aicina, ka arī mēs staigājam tajā, ka mēs katrā situācijā redzam to, ka mēs varam staigāt, ka Dievam ir atrisinājums. Mums ir uz ko skatīties, mums ir Kristus uz ko skatīties. Mums ir tas, kam mēs varam līdzināties, mums ir tas, ar ko mēs varam staigāt. Dienu no dienas, viņš nekad nav pagriezis galvu un saka, oj, es nepamanīju. Viņš vienmēr pamana mūsu situācijas. Viņš arī kļūdas pamana. Bet viņš tās grib, lai mēs mainam. Man patīk Pāvila tāds apzīmējums, viņš aizmiga. Viņš vairāk kārtīgi vēstulēs saka, ka aizmiga. Mēs arī aizmiegam. Kaut kad mēs nonāksim vienā brīdī, kad Dievs mums paņems pie sevis. Un šīs ir nākušās bāles. Mēs varam baidīties. Es pirms nepazinu Kristu. Es baidījos nomirt. Šī varbūt tāda neparasta tēma. Bet es baidījos nomirt. Man bija bail. Man tagad vairs nav bail. Es nezinu, cik Dievs ir atvēlējis man laiku, bet jo es zinu, ka Dievs man ir nolicis aizmigt. Un arī no tā man nav jābaidās. Es varu priecīgs dzīvot katru dienu, ko Dievs man nolicis, un man nav jābaidās. Man nav jābaidās no tādām situācijām. Un šie divi vīri, man bija maz kā tāda piemēra tam, uz ko viņi skatās, kur viņi vērš savus acis, kas ir viņu dzīvēs, ar ko viņi ir piepildīti. Un es ticu, ka arī jums
Un man, nonākot kādreiz kādās situācijās, kādās tādās, kad mēs saprotam, kad nav viegli, ka mēs atceramies vismaz šos divus vīrus. Un tad mēs varam skatīties uz Jēzu, lai Jēzus ir tas, kas maina gan šīs situācijas, jo tas ir viņa varā. Viņš ir tas, kas radīs pasauli, kas pasauli arī pabeigs. Viņš ir tas, kas mūs darīs brīvs, viņš ir tas, kas mūs likteņus noliek. Un katra mūsu situācija, kurā mēs esam ejam cauri, Jēzum nav sveša. Viņš nav pagriezis galvu, viņš zina, kam mēs ejam cauri. Bet no mums viņš prasa, lai mēs skatāmies uz viņu un darām, kā viņš dara. Nestaigājam vairs miesā, bet staigājam garā. Staigājam tā, lai mūsu vaiks spīd. Lai pasauli, tad, kad mēs nonākam darba vietās vai kādās tādās situācijās, kad pasauli gaida to, kad mēs arī savilksim plītās seju, nu ir jāsavelk, jo mēs līdz šim tā esam pieraduši. Mēs sākam kliegt, uz mums sāk kliegt, mēs raudās konflikts, mēs rājamies un mēs esam pieraduši, kad pretējās līdz savilks seju. Bet ja mēs ejam svētā garu pilni, lai mūsu vaiks spīd tai situācijā. Mūs apmelo, mūs nodod, mūs var darīt fiziski pāri, mēs varam nolikt kādās konfliktos, bet lai katrā šī situācijā mūsu vaiks spīd, kā Stefans spīdēja vaiks. Šī situācija viņš nonāca Sinedrijā. Lai katru reizi mēs esam tie, kas nesam šo Kristus gaismu. Un Andrejs jau no rītā iesākot dievkalpojumu teica, ka Dieva vaiks spīd. Mēs varam tikai atspīdēt viņu gaismu. Bet cik tas var mainīt pasauli, ka mēs atspīdam viņu gaismu? Ka mēs nerīkojamies pēc tā, kā miesa grib rīkoties, bet ka mēs spīdam. Un lai tas tā arī ir, ka tas liek cilvēkiem aizdomāties, kas viņā ir savādāks, kas viņā liek tā spīdēt, kāpēc viņš nelamājās, kāpēc viņš tagad neatbild, kāpēc viņš neapvainojas, kāpēc viņš nedara tā, kā līdz šim visi, ko es saticu, dara. Kāpēc? Kāpēc viņa vaiks spīd? Un lai tiešām Dievs pagodinās tādās situācijās, ka viņi ierauga Kristu mūsos, ka viņi katrā šī situācijā ierauga Kristu mūsos. Un ko mēs, draudz, esam diezgan ātri izgājuši cauri, vai ne? Aizlūksim par šo vārdu, ko Dievs licis manā sirdī. Un es ticu, ka arī tas mums katram vienam ir vajadzīgs. Tas mums katram vienam ir domāts, ka mēs varam nest šo Kristus gaismu. Ka mūsu vaiks var spīdēt. Ka mums nav jāstaigā drūmiem, aizvainotiem, dusmīgiem, bēdīgiem, bet ka mēs varam staigāt tādā brīvībā, ka mēs varam staigāt, ka mūsu vaiks mirdz. Jā, paldies Tev, debes Tēvs, paldies Tev, varenais Kungs, ka Tu esi mums. Dievs, paldies Tev, Dievs, ka mums ir uz ko skatu vērst. Dievs, Tu esi izdarījis visu. Ja es Tu esi nācis šeit uz zemes, rādījis, Kungs, stāstījis, mēs to varam arī piedzīvot, mēs to varam lasīt, bet mēs dienu no dienas varam piedzīvot, ka Tu esi dzīvs Dievs, Tu esi augšām cēlies dzīvs Dievs, Kungs, un mēs varam skatu savu vērst uz Tevi. Dod mums katrā situācijā izmanīt to, kad nāk kaut kas laukā tas, kas nav nācis no Tevis, kas vēl palicis kaut kāds vecais, nevajadzīgais, liekais, ka Tu arī palīdz mums to attīrīt. Ka Tu palīdz mums, Dievs, kļūt šķīstiem, tīriem, baltiem, Kungs. Dievs, ka mēs katrā situācijā ieraugam Tevi, Kungs.
Dievs, ka mēs varam staigāt šī gaismā, kungs. Šī gaismā, Dievs, kas mājo mūsos. Lai nav arī tā, kungs, kad mūsu vaiks spīd, tā kā uzlikta maska. Bet lai ir tā, ka mūsu vaiks spīd no iekšpuses, no mūsu sirds. Ka mūsu sirds ir šķīsta, tīra. Ka tajā nav nekāda aizvainojuma, ka tajā nav nekādas negantības. Dievs, ka mēs varam staigāt tanī brīvi. Ka mēs nekaunamies arī, Dievs, staigāt, Dievs parādot to, kas dzīvo mūsos, ka mēs nekaunamies Tavu vārdu, kungs. Ka tas, kas dzīvo mūsos, Dievs, tas ir daudz vairāk nekā tas, kas ir pasaulē. Dievs, ka mēs dzīvojam ar šo apziņu, Dievs, ka mēs esam, Dievs, Tavi bērni. Kungs, palīdz mums nest Tavu gaismu, kungs, palīdz mums nest. Dievs, jo Tu esi varens, Tu esi liels. Dievs, mēs nekad, Dievs, neiesim nekādā pazušanā kopā ar Tevi. Dievs, Tu katrā situācijā, katrā pat mums miesīgi liekošajā bezizejā, Dievs, Tev ir izeja. Tev ir vienmēr izeja. Kungs, mēs Tev gribam pagodināt, mēs Tev gribam augstteikt un paldies Tev, Dievs, ka Tu esi mūsu dzīvēs. Es Tev tiešām slavēju un godāju. Jēzus Kristus vārdā. Amen. Paldies Hilardam, ka dalījās un atkal atgādināja tādu svarīgu lietu un nerad ir dzirdēts, jā, bet Jēzus, jo viņš jau bija Dieva dēls, nu viņam viegli, viņam, nu, apmēram palīdzību no augšas laika. Un, bet šeit skaidri divi vīri, Jāzeps, Stefans, gluži tādu pašu kā mēs, bet jā, pastāvēt grūtībās, pastāvēt un izturēt. Un tā ir laba liecība priekš mums un ir liecība laiks, kur mēs varam liecināt un ko Dievs tad manā dzīvē darīs un kā viņš ir pagodinājies un kādas situācijas ir mainījušās un Un ir reiz par reizē, kad dzird, kad kādam ir kauns, kādam negribās, kādam vēl kaut kas kaut kur noslīdēt. Nu, ziniet, es tā domāju un ziniet, no kā man ir kauns, ka man nav ko liecināt. Nopietni, man ir kauns. Nekautrējies liecināt, ja tev ir ko stāstīt. Nekautrējies. Sveika, draudze! Pagodināšu Dievu pateicībā, ka viņš ir varējis man lietot arī kādā brīnumainā notikumā. Pirmdien man bija pie frizieru pieraksts, un ar šo frizierīti ir īpašs stāsts. Es parasti mēdzu pamainīt frizierus, un tā kā es strādāju Liepājā, tā es savai draudzinītāji paprasīju, pie kuras ieteiktu. Liepājā varbūt jā, aiziet. Viņa ieteica savējo frizierīti. Un jā, un ar šo frizierīti jau bija tāda īpaša tikšanās. Es neiepazinos ar viņu, bet tad man tā draudzenīte teica, viņa bija vienā dievkalpojumā tieši arī tur, kur es biju arī aizgājus. Un mēs vēl blakus stāvējām tur, nu, tu. Labi ir. Tad kaut kādās no iepriekšējām reizēm biju pie viņas. Un viņa ļoti, ļoti tāda priecīga, ka es būšu un tā. Un viņai ļoti uzrunājis bija tas, kā es biju slavējis Dievu. Viņai tas kā eņģeļa balss izklausījies. Un tad es... Es ejot uz viņas pie viņas pierakstiem, dzirdēju, viņai vēl blakus kolēģīt strādā, viņas tur divatā ir, un es dabūju dzirdēt to, cik daudz viņai dažādas veselības problēmas. Tāds diezgan nopietnis. Un es jau jūtu, ka tas ir kaut kas, nu, tas nav tāpat viena šeit būt, un... Bet tajā reizē tāda nebija tāds drosmi vai kā teikt kaut ko teikt. Bet Dievs briedināja.
un bija vēl kāda reize, un tajā otrā reizē viņa jau pati mani apskāva, par ko es biju tā pārsteigt, ka mēs atradījāmies, un tagad bija trešā reize, tad diezgan likteni, jā, Dievu vadīt. Tā bija diena, kad es biju vienīgā pie viņas pierakstā. Tā bija diena, tad, kad viņa viena pata bija tur, nebija otra kolēģa. Un tā bija diena, kad viņai īpaši paliek slikti. Viņai ik pa laikam ir sliktums žults nāk uz augšu. Un ļoti, ļoti sliktis spiediens. Un jā, viņa atbrauc galīgi nekāda. Es sapratu, ka tas ir laiks Dievam pagodināties. Un tad es viņai vienkārši sāku prasīt, vai es varu tā kā aizlūgt par tevi. Un pie kaut kāds otrās, trešās reizes viņa vienkārši sēdēja un galīgi nekādu. Viņa tad, labi, piekrītu. Lūdzu, aizlūdzu, un es teicu, tu nesteidzies ar darbiņu, kā saka, tu lēn, kā tev vieglāk. Un jā, mums tas laiks bija tiešām tāds, ka divatā mēs varējām pavadīt laiku, tur varēja eņģeļi būt. Vienā brīdī es pat biju paskubinājums viņai izteikt, vai es varu uzlikt kādu fonā mūziku, un viņa piekrita. Es uzliku pielūgsmu slavēšanas latviešu valodā. Tas arī viņai uzreiz organismas, uzreiz reakcija bija. Un tā mēs arī daudz runājāmies. Es viņai dalījos par to, ko Dievs var darīt, un ko viņš manā dzīvē ir mainījis. Tas bija tāds brīnišķīgs laiks. Un tad bija interesants pavērsiens, ka viņai mammīte atbrauc ar radu puiku. Dēls vai tā nesparatīst, bet un šī mammīte no laukiem atvesta un tā. Un tā mammīte saka, man kājas sāp un tā, un es saprotu signāls atkal. Ka vajag aizlūgt, bet man tur frizētos mats un tā. Un tad vienā brīdī bija tā iespēja, kad es iepazinos ar to viņas mammīti, es vēl tā iedrošināju, teicu, brīnišķīgs, stipri meiti jums un tā. Un man tāds, es viņai jautāju, tad tā kā kājas sāp, es saku, es drīkst aizlūgt. Viņa tā nedroši, tā skatās uz mani jocīgi. Un tā es tā iedrošinu nekā kādiem vārdiem. Un tad viņa tā kā neko ļāvās. Aizlūdzu par tām kājām. Bet es tur neko nedomājot, vai tur kaut kas pēkšņi notiks vai nē. Un tad es tur uzdāvinu tur abām kartiņas arī ar Dievu vārdu. Un mūs to arī, es tev mīlu kartiņu. Un tā mamma, viņa tā ceļās. Viņas tā. Bet. Man tiešām kāja vairs nesāp. Man tāds, slavu Dievu, es teicu, tas ir Jēzus, kas dziedinājis ir. Tā ka jā, tas bija kaut kas brīnišķīgs. Paldies. Labdien, draudze. Vakar bija svētīga diena. Vakar es ar vīriem no Zilā Krusta. Draudzes ansambļa dzīvos vērts, mēs bijām Cēs kolonijā, pie nepilngadīgajiem. Mēs esam bijuši vairākas reizes, mēs principā esam izbraukājuši visus Latvijas cietumus, gan moži ieslodzītos, gan pie nepilngadīgajiem, esam pie sīvietēm esam bijuši, bet vakar ļoti svētīgs bija. No sākuma it kā gribētāji bija maz, jo vakar bija hokejs viņiem jāskatās. Mēs atbraucām 12. un pus 2. principā sākās, bet paldies Dievam, ka atnāca gandrīz visi, kas tur bija, un beidzās bez 15.2. Tā kā viņi sākumu neredzēja, bet galvenais tas, ka 9 cilvēki no viņiem uzticēja sevi Dievam. Viss. Amen. Es arī gribu pastāstīt kādu liecību. Labdien, tie, kur nodzētu. Jā. Tāds jautājums, vai kāds no mums, vai tiešām varētu būt tā, ka ik viens no mums patiesībā gribētu
dzirdot pravietojumu par mūsu dzīvi, ka tas piepildās. Mēs esam dzirdējuši, ka izskan kāds vārds no mums. Nu, kad izskan no cilvēkiem pār mūsu dzīvēm, vai Dievs pats uz mums ir runājis. Jūs esat saņēmuši kāds vārdu tādu? Kaut ko, jebkad dzīvē, Kristīna Jurģi nav neko saņēmuši. Tā nav, noteikti nav, viņa vienkārši slinko, viņa nepaceļ roku. Patiesībā es domāju, gandrīz katrs, mēs esam dzirdējuši kādu pravietisku vārdu. Un mēs noteikti gribētu, ka tas piepildās. Piekrītat? Nu, kurš gribētu dzirdēt, un lai tas nepiepildās? Ik viens gribētu, lai piepildās. Un es gribu pagodināt Dievu ar to, mums otrdien bija unikāla iespēja. Mēs sanācām kopā, mēs bijām pie Māra un Karīnas, un tur izpaudās šis aicinājums kā pravietim. Ziniet, ir atšķirība tajā, vai mēs pravietojam. Visi var pravietot, 1. Korintiešiem 14. nodaļa, bet ne visi ir saņēmuši svētā gara dāvanu pravietošanu. Piekrītat 1. Korintiešiem 12. Jo svētais gars izdala, kā viņš grib un kā viņš grib. Un arī ne visi, kuri saņēmuši svētā gara dāvanu pravietot, ir pravieši, kurus Jēzus ir aicinājis. Piekrītat, arī tur ir milzīga atšķirība. Vienā izpaužas svētais gars, svētā gara dāvans izpaužas caur cilvēkiem, un otrā ir šis aicinājums no Kristus. Un tas ir pilnīgi atšķirība. Mēs kādā brīdī varam, nu gribam, varbūt negribam, bet sajaucam to, un mums ir tik labi zināt, ka Dievs var lietot to, kas ir mūsu vidū. Un es saku, mēs bijām tur uz vietas, un tieši par šo bija aicinājums. Un mēs piedzīvojam, es neskaitīšu, ka mēs bijām, bet kād, es domāju, ap 20 varbūt pāri drusku cilvēki, kur mums bija laiks, lai mēs atcerētos, ko Dievs ir runājis uz katru no mums. Vismaz vienu lietu, ko mēs zinātu nosaukt, Dievs, tu pravietoji, tu teici, ka kāda lieta būs manā dzīvē, vai varbūt ir sākusies, bet neesmu to turpinājis. Un mums vienkārši viņi ir skaidri, bet mēs vēl to neesam sagaidījuši, neesam tajā iegājuši vai piedzīvojuši. Un tad bija iespēja gaidīt tālāk un prasīt, Dievs, kas ir tas, kas man ir jādara? Praktisku soli. Un es domāju, katrs no mums gribam vai gribētu saņēmuši pravietojumu, vai nu pat taisno no Dievu, vai caur kādu, kā nu Dievs vēlas, kā viņš nu lieto arī cilvēks un kā viņš grib runāt, tā viņš runāja. Katrs gribētu, Dievs, ko tad man darīt tālāk? Jo mēs varam saņemt un gadiem staigāt un domāt, ko man to darīt? Un es šai brīdī pagodinu Dievu ar to, ka tai brīdī, kad mēs gaidījām, Dievs, kas ir tas nākamais praktiskais solis, lai beidzot tas piepildītos? Jo iespējams, tas nav ilgi bijis. Mans gadījums bija tāds, es turēju prātā un es atnācu ar tādu domu, ka bija pravietojums pirms gadiem par manu dzīvi, kas ir saistīts ar manām attiecībām ar Dievu. Un es ļoti to prasu viņam un es to gribu. Un es ja godīgi es līdz tam varbūt nebiju, nu aizdomājis, kas ir tas praktiskais solis, ko man būs darīt. Un tad, kad es to pateicu, jo katram bija iespēja pateikt skaļi šo pravietojumu par mūsu dzīvi, tad bija arī tāds turpinājums, šī praktiskā daļa. Tad sāc darīt to. Lai tu ieiet savā pravietojumā, dari to. Vai sāc darīt šādi. Vai vēl kādu pamācību, biedrošinājums tieši. Un man liekas, ka ļoti labi, ka mēs varējām nu, tikt iedrošināt. Un es ļoti biedrošināts no tā, ka Dievs lietoja šajā gadījumā viņus. Un mums varētu likties, nu, kāpēc viņus? Ziniet, ne katrs no mums gribētu būt par apustuli, ne katrs no mums gribētu būt par skolotāju. Ne katram tur ir jābūt, arī ne pravietu, ne evaņģēlistu, ne ganu. Ne katram, līdz ar to, ja kāds kalpo ar šādu amatu, halleluja, ka viņš kalpo. Ja tiešām padomājiet, un lai tie, ja mums gadījumā liktos kaut kur žēl, ka ne es, es domāju, ka mēs nezinām, ko mēs sakam. Tāpēc man bija ļoti liels iepriecinājums, ka mēs tik daudz klāt esot tur. Es ticu, ka tas varētu iedrošināt vēl kādu piecelties un atnāk pateikt. Tiešām, manā sirdī bija šie vārdi, ko Dievs bija teicis. Vai pat tiešo, vai caur kādu cilvēku. Un es zinu tagad, kas man ir jādara tālāk. Es zinu, ka tas vārds kļūst dzīvs, un tā bija tāda unikāla diena. Tāpēc es pateicos Dievam, kad mēs redzam, ka viņš vada joprojām nu, draudzi. Viņš vada mūs. Jā. Man tas ļoti iepriecināja. Un tā kā arī, ja jums ir kāds, varbūt tiek iedrošināts šajā brīdī padalīties ar to, ko Dievs runāja par jūsu dzīvi, es saku slāvu Dievam, pagodināsim Dievu. Tas bija patiesībā tāds norādījums, pat ja ne aizrādījums no Dieva, kad mums ir jāliecina. Viņš teica, ka mums draudzē šeit ir jāliecina. Un tas ir par ikvienām lietām, ko viņš dara. Tas nav sagaidīt, kamēr mirušais pieceļās un tikai tad. Tāpēc esiet iedrošināti. Mēs pagodinām ar to viņu, ne jau sevi. Tas, ka mēs tur esam klāt, es ļoti priecājos, ka es varu būt klāt pie dažādām lietām. Bet tas viss gods ir tikai viņam. Tāpēc aicinu, ja vēl kāds vēlties pagodināt arī viņu ar šo
ar to, kas otrdien arī notika, tad droši nākam arī un stāstam. Vai arī citādi, jā, droši Kristinīte, arī cita diena, tā varbūt cits notikums. Bet tie, kas bijām otrdien, es tiešām sagaidu, ka vēl kāds atnāks un pastāstīs. Kristīte, labi, jā, jā. Tev vērt ir, jā? Tu drīkst, es gaidu, ka tu nāk, es velku laiku, lai tu varētu atnākt, lai nav caurums un tā. Jā, man arī patika otrdien un es arī saņēmu no Dieva ticībā to, ko viņš man teica, un es pat nebiju tādā kategorijā domājusi par to nākamo soli, kas tad praktiski man būtu jādara. Es domāju, viss tā plūdīs, gan jau redzēs. Nu nē, ko tev? Un nevis tas, ko es iedomājos, kas man būtu praktiski jādara, ja mēs jau katrs varam kaut ko izdomāt. Bet ko Dievs tu sakas, un tas bija, tātad es to nebiju gaidījusi. Tas? Tā kā ir ļoti skaisti. Un tā praktiski pavaicāt Dievs, kas ir nākamais solis, kas man būtu jādara. Piemēram, tāpat šodien te arī es zinu, kad Dievs aicināja kādu, ka, lai runā mēlēs, tad nākamais tam prasīt, Dievs, ko tagad man, kas tagad būtu jādara, ko tu saki, ja tas cilvēks nu, tā īsti vēl nesadūšojās runāt mēlēs. Tā uz ko tu man saki, kas praktiski man tagad būtu jādara? Alo. Sveiki, draudz. Es par ceturtdienu liecināšu, es arī biju otrdien tur, viss bija forši, bet ceturtdien mans vīrs vakar atbrauca no miglošanas un paziņo, ka viņam miglotājam ir pazudis tāds stienas, tāda kāja, un kad viņš nevar noāķēt savādāk to miglotāju bez tās kājas. Un ja tāds ir graudu laukā, tad ir ļoti slikti, ja kombains brauc un pēc tam un iekuļ iekšā, tad ir ļoti liels zieps. Un es viņam saku, lūksim svēto garu, brauksim uz to lauku. Es viņam vēl praprasu, kurā laukā viņš saka mieriņu, un tas ir 17 hektāri. Un es saku, lūksim svēto garu, lai viņš mums aizved, kur tas ir. Jā, piekdien, sestdien ir bērni brillēks, tad iesūtīs tos bērnus pa tām celītēm, lai skrien. Es domāju, nu nē, kur tad šitajā karstajā laikā? Un es sapratu, ka es savām kājām negribu to iet visu. Un otrajā rītā es pamostos, un es viņam saku, es lūkšu svēto garu un braukšu. Jā, tu brauc un lūdzu un tā. Es piebraucu pie tā lauka uzreiz pēc tās sarunas un apstādinu mašīnu un lūdzu. Svētais gars palīdz man, es negribu šito, ka viss iet ar kājām un man laiku zaudēt kaut kāda stieņa. Un es saku, lūdzu aizvēt, tu zini, kur tas ir. Un viņš vienkārši lika man braukt pa kreiso pusi un apstāties lauku vidu un blakus ejā vienkārši paiet. Un tur bija tas stienis un es pats slavu Jēzumu un atvedu mājās un tas šokā priecīgs, ka es vienkārši aizbraucu. Paņēm to, kas mums bija pazudis un atved mājās. Slaudie! Es atcerējos kādu situāciju, kas bijis pirms kādu laika, bet arī tā kā meklē un atrod apmēram. Es biju rudenī ārzemēs, un mēs tur esam kalnā, un mēs dodamies uz kādu aizu tā kā lejā pārgājienā. Un mēs noejam tur tāds ūdenskritums, un es gribu nofačēt, un es saprotu, ka man nav telefona. Bet es zinu, ka mēs augšā, man telefons vēl bija. Es tur visu izskratu un nu nav. Bet man ir tāds miers. Es saprotu, okay, augšā bija. Nu, varbūt palika mašīnā. Varbūt kaut kur izskrita. Ne, nu iesim, varbūt augšā atradīšu. Bet tas nav tā vienkārši. Jau tur ir, nu, es esmu ārzemēs, es neko nevarētu sazvanīt. Man nākamā vēl, nākamā dienā jādodas atpakaļ. Man tur ir biļete, man tur ir kontakti, man tur, nu, tur viss, ja tas ārzemēs. Un, nu jā, bet es vienkārši tā kā lūdzu, man ir tiešām tāds miers iekšā. Un es tā kā domāju, okay, es pat to nedomāšu tagad. Un mēs ejam, bet es tā kā it kā acis kaut kur skatos vai nav. Un tad vēl tur izdomā, nē, mēs varētu tur pa šito ceļu iet atpakaļ. Es domāju, okay, pusi no tā ceļa, vai mēs neejam tur, ko mēs gājām. Nu, ja gasta man atkal nākšu atpakaļ pa to pašu ceļu, ko mēs neejam. Un mēs aizjām līdz mašīnai, un mašīnā zem riepas ir pakritis. Tā kā, jā. Un tad varbūt tās tad maz liecība par to, kā Dievs atkal vadīja par šodienu, kāpēc esmu šodien šeit.
Man bija jābūt patiesībā pēc saraksta iepriekšējā svētdienā. Bet tad, kad es jau laicīgi lūdzu Dievam par to, kas, kā, viņš deva tādu liecību, man būs vasaras svētkos jāvada. Un es domāju, bet Dievs, kā, nav reāli. Saraksts ir tāds, bet nekad tas tādā veidā nemainās. Tikai tādi, protams, nav jau iekalts, kad, ja tev vajag, samainās, un tā tas var notikt. Bet es saku, Dievs, es pats neko neorganizēšu. Ja tu to esi nolēmis, ka tam tā ir jābūt, tad lai tas ir. Un domāju, es jau kad es vairākas nedēļas, domāju, Dievs, kā? Vienā jaukā dienā man prasa samainīties, samainīt mums vietām. Tā kā arī tādās lietās uzticamies Dievam, kad viņš jau zina. Viņš zina, viņa plāns, kaut kādas noliktās lietas, viņš zina. Un arī tas es ticu, ka tā ir liecība. Man katrā ziņā tā ir liecība. Saklausīt, pirmais saklausīt, un otrais paklausīt, gaidīt ar pacietību. Un jā, jābūt arī tam, ka neskrien kaut kur pa priekšu. Kaut kur arī jāmāk pagaidīt. Ir reizes, kad tev ir jādodās, bet ir reizes, kad arī jā, manā dzīvē jāpagaidīt.